Dārgie draugi, situācija nopietna šoreiz. Daugavā Pļaviņu Hess ūdenskrātuvē ir nolaists ūdens līmenis sakarā ar Latvenergo Hess remonta darbiem. Paskatīsimies, kas notiek ar zivīm. Tur ir Ivars Dubra ar kolēģi. Mēs aizbrauksim apgaitā un paskatīsimies zivis, kā viņas jūtās, vai varbūt kaut kur ir iesprūdušas, nav iesprūdušas. Un šo te visu situāciju papētīsim sīkāk. Un, kas zina, varbūt arī pacupēsim drusciņu. Principā apsekosim vietas, kuras pie ūdens līmeņa nolaišanas var palikt zivis. Pie ātras straujas ūdens nolaišanas var palikt zivis. Ja viņas tur būs palikušas, mums ir uzturamais garš tīkliņš, 4-20 metrus. Mēs viņas paķeksēsim, ielaidīsim atpakaļ. Nu, tādas vērtīgas, normālas zivs, jo baltās loģiski mazās paliek. Un apsekosim, uzzināsim, kuras vietas, jo šobrīd ir tas zemākais līmenis, kāds jebkad ir nolaists pēc Hessa pacelšanas augšā. Ja? Un, jā, apsekosim, iezīmēsim viņas, un ja būs kaut kādas lielas palienas, kurām iespējams uztaisīt grāvi, tad mēs savukārt jau ieteiksim Latvenergo koncernam, ka, iespējams tur izdarīt to, lai būtu zivīm labāk, lai viņām būtu kur atkāpties. Jo pie straujas ūdens līmeņa nolaišanas tās zivs nepaspēj saprast. Ja lēnām laiž viņu lejā, ja, tad vai pālaiž paceļ, ja, tā lēnām ja, iet, tad tā zivs kaut kā saprot, ka jātinās uz dziļākām vietām. Bet ja tā nolaiž, tad ir keika. Skaidrs. Pabraukāsimies pa mūsu dārgo Daugaviņu un papētīsim, kā tad ir tām zivīm. Un varbūt kāds dārgums atradīsim, kas zina. Es jau te redzēju, cilvēki lasa visādas brīnumus, mēģina atrast ar detektoriem. Starp citu, tagad daudz kas atklāsies, ko cilvēki nav redzējuši ilgus gadus. Jā. Tā kā jāsteigā gar krastiem un jāskatās visādi artefakti, ieskaitot vizuļus. Jā, vizuļus var atrast. Viss kaut ko var izpētīt. Piemēram, ir kaut kāds gar krastu, seklumā ir celmi. Tu viņus sazīmē, ziemā nāc un copē tieši pie tiem celmiem. Tur būs liela esari. Pilnīgi reāli. Tā kā šo situāciju var arī izmantot savā labā, un ko mēs arī izmantosim. Labi, kur tie jau brauc, mums arī jāskrien. Pļaviņu Hess ir valsts nozīmes strateģiskā būve, un Latvenergo pienākums ir uzturēt to drošā stāvoklī, un līdz ar to, protams, ir nepieciešami ikgadējie būvju remontdarbi, un atsevišķiem remontdarbiem tiešām nepieciešama arī šī ūdens līmeņa pazemināšana. Savādāk šos darbus izpildīt nevar. Protams, Latvenergo dara visu iespējamo, lai šādus darbus organizētu iespējami retāk, ja, un pēdējo reizi šādu ūdens līmeņu pazemināšana veikta pirms 11 gadiem. Un šajā laika posmā šogad tas ir no 14. jūlija līdz 28. augustam, kas ietver arī pašu procesu, pašu līmeņu pazemināšanas procesu, ja, tad tiek veikti tie neatliekamie darbi diezgan tādā kompaktā laika posmā. Cenšamies izdarīt visu, lai nodrošinātu būvs atbilstošos stāvokli. Tur, kur tas baltais, tik augstu ūdens arī ir parasti. Līdz pašai augšā. Vēl arī gribu atgādināt, protams, ka Pērsē ir 9 km/h ierobežojums. Kur te var redzēt, ir visādi atpūtnieku izklaides. Tur tālāk ir tas pie rančo vai kā. Arī, kur ir viesunams pēc 9 km/h. Uz upiem te brauc bērni un tā. Tā kā citreiz jau nepatīk tie ierobežojumi ātrumi, bet es teiktu, ka šajā gadījumā Pērsē vajadzētu ievērot. Tomēr tagad ir darba diena, bet brīvdienās tie ļoti dzīvīgi viss. Un visi, kā saka, nemakšķernieki ļoti daudz ir. Tie ir šausmīgie burbuļi, un tas ir mazo zivju mākoņi. No ko rāda televizorā?
Mazās zivis, maļoki visādi. Ā. Mākoņi milzīgi. Jā, bet šitien te ap stūri es jau pabraukšu lēnāk, tur tieši, es zinu, ka tur ir šausmīgs zivis, visas zivis tur ir. Likteņdārzā mēs paņēmām Džeku. Nu, protams, ne viņš lika, bet viņš tāds izsūtāmais zēns, ja, kuram nekā nav un zaudēt nekā nav ko. Un man stāvēja televīzija, arī Hamenbirds, jā, lielais. Viņš tāds iekāpa laivā, kā mēs viņu savācām ar visu laivu piesējām paši iekšā, tīklus iekšā, braucam uz krastu, viņš sēž. Wow, kas jums pa televizoru? Es saku, jā, panorāma arī rāda. Oho! Tāds vispār nekā nerabīja puika. Vai kur viens lielāks arī ir? Samiņš tas ir, klausies, maziņš. Ka maziņš samiņš arī bēg projām. Ka grūti ir. Ka skrien mums līdzi. Tāds. Bet visas lielās zivis jau ir izbēguši šādi. Un kur ir šitie ir baigie bāri ar mazām zivtiņām. Kur visi te ārā tusējās. Tā vecīja dzīvo sazāni kaut kādu, nezinu, 15 kilogramīgi. Šitē? Kādu 3-4, jā, šitien te tajos kokos. Es redzu, ka tur bebrs dzīvo, tas ir viennozīmīgi, jā. Tur viennozīmīgi, un mēs jau pērs iztīrījām visā garumā. Un šitie te bebri taisa atkal savus aizsprostus. Jā, bet tur ir te jau visi koki pilni sakartuši šausmīgi. Jā. Re, kur ir kaut kāda breksiņa maziņa. Neko viss saka. Jā, pa apakšu te kaut kādas sākās. Bet tā te viss, re, ka šitās te visi, tās ir no upes ārā, no turienes izskrējuši, nekad te tādas nav. Tās ir riktīgi maza tāda, mākoņi vienkārši. Vēl te pat ap stūri vai vien tur tāds koks, tur reāli koks, pilnā garumā. Nezinu, kāpēc viņš tā stāv tur uzreiz. Šitā auglējā, jā? Ap stūri, jā. Pag tūlītā. Vai kur ir koks. Mēs viņu piebrauksim, šā stāv, ir pilns ar zivtiņām dzīvo. Pabrauks. Tas ir viss tur miljonu zivtiņu glābjās. Tāda situācija, ka te var redzēt visas zivtiņas šeit ir mazās no Pēršas upes saskrējuši šeit. Labi, tagad aizbrauksim uz Likteņdāru, pastīsimies, kas tur ir. Tur ir tas pakavs, kas ir izrakts. Un man arī aizdomas, ka tur varētu būt zivis iekšā, vai ūdens vienmēr sakot. Kā, labi, braucam. Cik augstu līmenis ir bijis, ne? Tu esi pa īsti, tu esi zem ūdens. Te ir diezgan labs, jā. Diezgan labs. Tagad jau, lai aiziet turismā uz Pildrupām, tad ir tur tagad pat biļete jāmaksā laikam. Mēs kaut kādā, tas jau diezgan sen ir, kaut kādu 20 gadu apakaļ, tad mēs atbraucām ar laivu, šitien te piestājām, kāpjam ārā, skatīties. Tā lielām acīm brīnās, no kurienes uzradušies. Biļete ir? Nav. Klausies, Ivar, tur ir dīķīts. Tur ir dīķīts. Profesionāla interese. Un pirmais lomas, zin kā. Izkāpjam ārā, man liekas, jā, rekur. Man liekas, ka tur pārāvums ir. Rekur staigājošie gliemeži. Rekur sanāk šitai te visam šitam te, kur mēs 5. gadā asarīši ķērām sacensībās. Te viena tāda caurtek ir. Cik tā kādi 4 hektāri, jā, ir apmēram? Tā daudz, jā. Nu, vēl. Un rekur ir jau vēl nomestu, jā. Es stāvu, tikko gāja ūdens ārā, mēs bijām minūti atpakaļ. Jā. Skatījāmies, ka ūdens skrēja ārā, tagad viņš skrien iekšā. Un ja nomestu tagad vēl šeit tik daudz, pēc mana izmēra, jā, tad viss te paliktu, aizvērtos ciet, un šitas viss siltu. Saulē karstā. Nu, šī brīdī es varu pateikt tā, atzīt ekskavātoru, uztaisīt dziļāku grāvi un viss super. Var mētāt, cik gribi un visu laiku
zivs atradīs ceļu ārā. Nu, tādas vietas vienkārši mēs apsakojam, skatāmies, kur kaut ko var līdzēt zivīm, jo tajās peļķēs viņām palikt galīgi nav labi. Un šitā ir viena no tām vietām, kuru var mierīgi izlabot, vienkārši atzinot kādu kāpurķēdnieku, lai nebojātu gultni un viņš nenogrimt un pāris kausi un gatavs. Un zivs var brīvi kustēties. Vajag labi, kad pirmīt gāja ārā un būtu... Nu, riktīgi gāja ārā un tagad pilnīgi gāžās iekšā. Tas nozīmē, ka viņa aizvēra hesi tikko. Nu jā, jo straumīti jau pienāk klāt. Skaidrs. Pagaidām viss divi, visiem labi. Būs tā slīkšana dubļos. Te kaut kāds tilts laikam bija. Tas ir ķieģeļi. Varbūt veca māja. Nu jā. Mēs te varam rekonstruēt. Re, kur ir viena siena, tur ir otra siena. Tur ir vannas istaba bijusi. Te ir plīts bijusi. Tur daudz tie ķieģeļi. Droši vien, kad vēsturnieki tagad smējās mums, jo viņi zina, kas īstenībā šitas ir. Tur ir... Man liekas, ka tilts uz baznīcu, jā. Tiešām. Uz ūdeni meklē. Tās visas strīpas, viņi rāpo kaut kur uz ūdens pusi. Viss sašvīkots ir. Un apstājās. Iet un beidzās, jā. Beidzās viņam. Baterijas beidzās, kā Tesla neizdomāja viņam pielipināt pie mājiņas baterijas. Šo vācieši pie atkāpšanās atstāja. Šeit tev tupele, šeit pati. Tur tak tas staburagā tā arī bija. Šeit tev vaiņaks, šeit pati. Un jik, iekšā, no staburaga iekšā Daugavā. Tā bija. Agrāk, kad man bija alumīnija laiva, man bija pofīgi. Ar lielu bļāvienu redz, kā es māku. Nē, tieši ar šito jau pofīgi. Ar alumīniju pofīgi. Man, kā zāju, progress. Progress. Tam ir ķīlis, tam vispār vienalga. Kā nostaigāt pa šitiem akmeņiem. Tā kā es te biju vēl... Oj! Te ir tā... Kur tas bija, tas šeit tev vaiņaks, te ir tā cepura. Tur bija kurpi. Nu, kas zina, varbūt arī kleitu atradīsim. Bet šitas ir toči nosprostots. Nu, šits ir riktīgi nosprostots, jā. Tā, ka te 2 dienu apakaļ te vēl šurījās, bet nu tagad nezinu. Zivis, jā? Jā. Vai te ir izlasītas vai? Nu jā, un paskaties, te ir dziļums šitāds. Jā. Te mēs, ka saule uzblēž virsū, jā? Te to grāvīt bišķi dziļāk un viss ir bombās. Jā, šitas ir labais. Bet tas ir vērņaks, klausies. Nē, bez āķiem tas ir bijis šitas te, kā viņi sauc, nu, ķer un atlaid. Nē, ķer, bet neķer. Nu šitas ir apeli, deep tails, un krāsojums ir pareizais. Vieta arī pareizā. Āķi ir... Šitas ir īstais, lūdzu. Es domāju, ka viņas ir... Nu, mazās rekur skraida. Jā, tur ir tāda viena. Asars, strīpens kaut kas izskatās. Jā, pabēja apakšā. Es domāju, ka putni viņas ir izlasījušas tās lielākās. Iespējams, jā. Jo te bija tā, nu, ka tāds normāls virpulīts, tā kā no kaut kāda zemē līdeciņas, teiksim, tāda. Nu, kāda secinājuma? Nu, ko bišķi garāk grāvīt, lai viss aiziet prom un viss, nu. Tur bišķi dziļāk un būs pārējā. Un viss labi, jā. Un tad paliks sausums, nu, un zivs viss aizies. Tagad redz, te pats dziļums kāds ir, nu. Tur bišķīt pierakt, čuh, un gatavs. Un zivtiņu varēs staigāt iekšā ārā. Aizvakar te bija vēl zivis. Bija bišķi augstāks līmenis, bija piebraucis. Un tā vēl kaut kas te ņēmās. Nu, bet, kā jūs putni izlas? Nē, nu, dabiskais riņķīts, nu. Viens apēd otru, un tur jau arī nav ko, kā sakās, stresu ņemt. Nu, jā. Reku ir tā slavenā vieta, kur Armands Ērglis lamājās. Pēc tam Olds kungs kaunināja publiski, ka nebūs nekāda lamāšanās krieviski. Tas bija šeit. Tāpēc, kad man tur vizulīts ieķērās,
parādīšu, kur. Jūs paši redzēsiet. Nu, izlūksim ārā. Jā. Ne? Kāda baida? Sanāk, ka tas Zanders stāvēja uz kants. Kur tas striķis palika? Nav. Un klausies, tas kabelis, ko es domāju, nav. Tas ir cits kaut kāds, man liekas. Moška. Kaut kas smags ir apakšā. Nakšņori. Bija? Re, kur ir? Āķi. Ja? Tā ir kaut kāda veca, ja, šausmīgi. Nu, antikvariāts, jā, kaut kāds ir. Oj. O, te ir normāls. Te jau kaut kā. Padod nazīti. Nē, nazīti padod. Nu, re, kur tur ir. Nē, sarkanais, re, kur tur ir. Aizfraus. Un kas tie tādi pa brīnumiem? Kaut kādi vēžiem? Jeb arī... Re, kur... Bet tas re, kur ir bijis nakšņori. Ja? Ne? Nē. Jā. Kam tad tev pavadiņi tur Kaut kas tur stāv virsū? Kāds antikvariāts. Tā mēs attīrīsim upi no visādiem brīnumiem. Un tā tev vizuāls ieķerās un... Jā. Tuš. Arī, ka tas ir pluts, redzi? Nu, arī akmens krāsā. Jā. Pēc pludi izskatās. Jā. Mēs šitien skaties, kā bija? Mēs rudenī toreiz decembrī, kad mēs ķērām zandartu, iemet tur, džigo, un tas zandarts re, kur pie tās sienas, un te, kur tas ķeski tur, un tur stāvēja zandarts. Un viņi bija tieši pie tās sienas šitā. Tagad var redzēt, kur viņš bija. Kurā mitinājušies, Viņš jau tā kā laivas dziļums, laivas bords, tā viņš stāv, un te viņam tas džiks krīt pāri un bum. Rudenī. Tagad visi var redzēt, kā te gāja. Nē, nu vietiņa jau forši, čik, bams un ir. Ālī? Jā, tiešām. Un tur sēž zaņģiks. Atceries to vietu, jā? Jā. Tu kaut ko tur ieraudzīji? Vēl viens striķīts. Kam tādu piesieta. Viņš sazina. Tā jau ir šitā brieža kāja, klausies. Brieža ciska. Jā, bet priekš kā viņa piesiet ir. Meklē savu vecāku iemesto monētu uz laimes, kad precējās. Es tad, kamēr staigāju vakar, divas čaulītes atradu. Tās tur ir biezās lānī man. Oi, mums pie Nāves salas tur vispār ar šo meklētāju nav ko darīt. Nu, tur arī nedrīkst, jā. Bet tur ir, cik tur 6 tonnas, ja nemaldos, katru dienu lādiņa lidoja no vienas puses uz otru šitā te. Tur ir vienkārši vaiprāts ar tām čaulām un visu pārējo. Tur bija, kur tas pretī tā pagriezienam, kur tas seklais, tas plaukt lielais. Jā. Tur aizvakar bija arī pilns ar viņiem, šitiem te. Gan jau šitie paši arī ir. Tie kaut kādi grunteņotāji laikam. Pie krasta riktīgi. Tie tur iesprūda. Kaut kur pazuda. Mēs viņus iesūtījām pārbaudīt tur iekšā līcī. Dzirdam tikai skaņu. Ja jau ir iebraukts tajā Daugavā, tad jāpamēģina kaut ko arī noķert. Īstenībā, tad, kad ir nolaists līmenis riktīgi, zivis noķert ir diezgan viegli. Bet jāņem vērā to, ka zivis ir pie paša krasta, jo viss ūdens, kad atkāpjās, tad attiecīgi visas mazās zivtiņas ir turās pie krasta. Un plēsējiem atliek tikai bišķi pabāzt galvu. Tāpēc tādi, teiksim, līča gali, kaut kādi līcīši tādi seklumi, kur šobrīd ļoti strādājoši ir. Vienīgā lieta tāda, kad, protams, kad tās plēsīgās zivis jau tagad ir dabūjušas saēsties, jo viņām no galvas ir
sakrits tā mazās mailes vienkārši no debesīm nogāzušās. Jāpamēģina varbūt vēl pat tuvāk jāpiebrauc. Droši var mest vienkārši riktīgi, pilnīgi krastā. Un arī no krasta vienkārši ejot. Vakar es gāju pa krastu un faktiski paralēli vienkārši tā gar krastu velk. Un līdeciņas bija. Nu, jo viņas visas tur pilnīgi tur 40 cm dziļumā, visas zivis izlīdušas. Vai tu noķēri līdekli vai nenoķēri? Nevienu. Bija tur kaut kas? Nav tur nekā interesanti. Bet klausies, tas viss tie tūkstošiem maļoki ir pazuduši no šajien. Nu, šoreiz nebūs. Šoreiz arī neiespringsim šausmīgi meklēšanā. Mums jau tagad ir cits uzdevums. Gan jau otrajā daļā kaut ko noķersim. Kur te liksies? Ja jūs izdomājat šeit copēt pļaviņu Hesas ūdenskrātuvē, tad licence speciāli nav vajadzīga. Vienīgais, kas jāievēro, ja jūs gadījumā gribat copēt zem pļaviņu Hesa, ja, tad, kas nav šeit, bet otrā pusē Hesam, bet pat netālu, tad šeit ir liegums, tur, kur tās pļavas aplūdušās. Tur vienu brīdi nevar makšķerēt, un tad, kur man copa aplikācijā var redzēt, kad arī licenzētā zona lejpus pļaviņu Hesa. Nu, tas arī principā būtu, kas jāievēro. Šeit tātad licences nevajag, tikai makšķerēšanas karta. Bet tur, kur vajag licences, tur jāatcerās, ka licences lomu atskaita ir jānodod laicīgi, savādāk var būt administratīvais sods. Tāda tagad ir likuma, to mēs atceramies. Nu, un pa pārējiem jaunumiem sekojiet manu copu Facebook profilam vai manu copu aplikācijā. Tur jau ir rekurs sārgi stāv, un tie tur ātri sakārto. Bet, kad ūdeni nolaiž, viņš forši arī viss arī iztek ārā un brīva ejai. Jā, izstās, ka iztek. Jā, smuki tā. Ja būtu tur ciet, tad būtu savādāk, tad gārņiem būtu vēl lielāks tusiņš. Jā, bet es domāju, nu, ja jau viņi tur bija, tad tur gan jau kaut ko viņi dara. Protams, tā ir tāpatās. Nezinu, nu, ko mēs tev ejam, neejam. Nu, ejam un nē, kārā neejam. Ejam, pagad, staburaks rekur tur, kur... Staburaks... Nu, rekur tur, kur tā augstākā kalniņš tāds atvēr. Nē, rekur bišķīt pa labi. Rekur tur, kur tas augstais pulpē, nu, kur bišķīt koki virs ir. Sanāk, tur, man liekas, viņš ir. Jā, viņš kaut kur... Nu, te viņš kaut kur ir. Man liekas, ka tā, kur tā klince, tā varētu būt. Mēs ar tā darīsim. Šito vajag. Tagad, protams, kad risks ir liels, ieskriet kaut kur. Jo ūdens ir nomests. Tur, kur bija 4 metri, piemēram, tagad varētu būt pusmetrs tur varbūt. Vai 0 metri. Kā. Baigi mēs te neskrienām. Es pēc tam parādīšu, kā kartē var atzīmēt dziļumu diapazonu, uz sev bīstamo, un tad vienkārši pēc dziļuma kartes skatīties. Jo savādāk, ja jūs skatāties normālā, nu tā kā vajadzētu būt, tad tur, kur viņš liekas, ka ir dziļš, tad tur īstenībā tagad jau ir sekls. Aizbraucam paskatīties, kur bija staburaks. Varbūt tādu folkloru izdomāsim. Nu tur bija tā, kur tā metā. Tur vajadzētu būt, ka tur tek avots staburāku klintī. Šitas te, man liekas, jā, vajadzētu būt, ka šitas ir. Jā, nu šitas arī ir 99%, nu kur tad te vēl var būt? Bet tur vispār tecēja kaut kāds strautiņš no tā staburāka. Nē, viņam ir jābūt šitas te arī īsti. Nu bija staburaks. Tas ir tas, ko var redzēt. Ja uz to jau ir estrāde jau kilometru. Kā, kur tu? Tā jau rāda staburaka peldēt. Uz augšu.
Tur jau ir estrāde. Tur ir strāburāga estrāde, ko starp citu arī var redzēt. Ekalotā mēs esam redzējuši viņu. Kur ir samels maziņš. Apakšā? Jā. Domā noķert? Nē. Tā, es vienkārši gribēju, varbūt, ka te var kaut ko redzēt vairāk, bet nu neko jau. Jā, re, kur ir tie, neko jau te tā baigi nevar redzēt. Miljons, viņš tagad sagriezās. Tāda pļecka tikai, bet tā viņš varēja, Redzi, kā viņš nāk te uz mums tagad. Viņš nāk, redzi, galva sagriez pret mums. Jā, koļa. Es pie mājas vienu brīdi turēju koļu. Koļa? Jā, man dārziņš bija pie mājas. Un metāla režģis. Re, kur te kaut kas mētājās. Un noķēru samu ielaidu iekšā, lai paaugās. Visi copmaņi, kas ķēra, visus plicīšus meta viņam iekšā. Viņam tur tāda klondēja, ka bija. Un te visi saka, kāpēc par koļu nosauc. Es saku, kā tu izdomās viņu pagatavot, kā tu Janku nogalināsi. Koļu vismaz nav žēl. Tā man koļu nodzīvoja pusotru gadu. Beigās paņēma un atlaidu, lai paauga. Dārgie dāmas un kungi, kāds gribēja redzēt staburagu, tad lūk ir staburaga klinda. Tas ir tas, kas palicis pāri. Tur stāvēja tā vaidelota augšā un to vainagu. Šeit tev vainags, šeit pati. Un tur libīts iekšā. Tikai tad bija vēl divreiz augstāk. Zem mums 14 metri, tas ir, cik mums sanāk, 3 stāv māja. Jā. Tepat blakām arī 18 metri. Re, kur ir koļa? Mazās koļa draugi. Jā. Milzīgi mākoņi. Te viss tas ir ļoti maz sīks siltiņas tādi. Pilnīgi mākoņi. Re, kur te mazs samels skrien. Maziņš. Koļa kaut kur spēlējā. Ziemenīt? Nu jā, kā tur ir uz mājiņas arī tik šitādi. Jā, hops un ir. Ir tīpaši, kad uz augšu velc. Jā. Tā, tagad mēs laižam, principā, pa kreiso pusi mums būs nākošais līcis. Paskatīsimies viņu, tā garām braucot, ja būs kaut kas interesants, tad braucam iekšā, skatāmies, jā? Tur jau putniņi visi sakārtojuši arī īstās. Jā, uz pusdienas jau tagad. Ir sams daudz. Diezgan slikti vispār ar tām zivīm tagad ir, tāpēc, kad līmenis ir nomests, ir ļoti daudz burbuļu. Jo no tā, kad līmeni nomet, spiediens samazinās un nāk viss ārā, visas gāzes. Un gāzes ceļ augšā visādas mēslas, un tāpēc arī ehalotā viss ir tādos švīkās. Un plēsējiem tagad nepatīk, samiem arī nē. Vispār nereaģēt, tāpēc, ka viņam pārāk daudz kairinājumu visu laiku. Visu laiku kaut kāda burbuļa, visu laiku kaut kas notiek, un viņš arī īsti negrib reaģēt uz mānekļiem. Tāpēc, ja tā grib uz copi braukt, protams, tā, kad raidījums jau būs ārā, tad viss būs kārtībā. Kādu nedēļu droši vien, kad ir jāpagaida, lai nomierinās, un tad jau varēs ķert. Bet re, kur ir plēznes tikai palikušas no cilvēku. Kas tad arī? Kaut kāda dāva. Re, kur ir? Re, kur loms ir. Šitas jau ir labs viens. Bet kā tagad var redzēt, kā viņš tā gumija tāda uzpūšās. Āķis nebūs asis laikam. Tā jau mēs viņus izglābsim. Viņš ir sapinies tajā auklā. Jā, viņš ir sapinies auklā. Kungi, makšķernieki un dāmas. Viņi ir nabadziņi, viņi ir sasējušies, tāpēc, kad pītās auklas.
viens ir gatavs, jā? Mazākais. Nē, abi divi dzīvi, bet viņi ir pilnīgi te sāķējušies. Es vajag kaut kādu griežamo, es domāju, ka tam lielam jau vairs nav spēka, bet šitas liekas pirināt. Mēs varam sarunāt, ka mēs tās pītās auklis nemetam ūdenī, pīto auklu gabalus. Arī atrada kaut ko? Jā, viņš man vēl grib kost, bet viņš tur tā dzīvelīgs ir tā. Viņi jānoliek pie ūdens, tāpēc, kad viņam tagad ir pārgājis tas režīms, ka viņš var gaisu apot, un tā, ka viņi iemet, tā man vēžaudzētājs stāstīja. Vaga, mēs viņu neliksim šitien, te? Jā, tur Lai viņš te dzīvo. noliec pie ūdens, tā, jā. Un tad viņš pats sapratīs, kas ir kas, viņš pārslēgs savu kaut kādu tur elpošanu. Jo tā vienkārši viņi ieplivina iekšā, viņš aizrijoties. Neko apakaļ gaitā iedeva. Jā. Viss pašoļi. O? Ne. Jā, bet labi peld, ne? Domāju, ka tu domā, ka tas vējs neko nepeld, bet viņš peld. Nē, viņš atpakaļ gaitā tā dod virsū. Kāds verdikts? Divu vēzīšu būs vairāk. Nē, bet vispār kā tev, ko mēs esam pagaidām te redzējuši? Pagaidām šī ir tāda viss vieta, kur varētu kaut ko darīt. Jo tūlīt aiziesim, paskatīsimies. Šī ir tā vieta, kur uzskatām var redzēt, ka nav laba vieta. Bet pārējās mēs tagad nobraucām 20 km kaut kādas, mēs, man liekas, nolaidām ar laivām. Tas ir pusceļš no manis šodien iecerētā. Un viss bija baigi labi, baigi smuki. Visur iet iekšā, nekur nepaliek tādas palienas, un kur var zivs uzturēties. Tagad paskatīsimies šito vietu, un te jau redzēs, kā izskatās šī vietā. Jo pārējās bija super, labi, viss forši. Likteņdārzā varēja bišķi padziļināt. Salīdzinoši ar šito likteņdārs vēl atpūšās. Jā, protams. To pasīsimies, kā tas izskatās un kā nevajadzētu būt, bet Tik ir maziņi. Šitas ir tāds, kā uz āķa liek. Pat kā viņš sadusmoja. Garneli. Pavisam dusmīgs. Ar vienu spīli, bet, zin kā, krampis ir ar to vienu. Lai pašupojās. Tad laidīsim lielajā upē. Droši vien, ka viņi te zem tiem akmeņiem, viņi jau tur gan aizies bojā. Tā jau viņi izžūs, vai ne? Protams, jā. Kā te var palīst vispār apakšā, iedomājies? Tad taču nav neviena cauruma, jā? Uzreiz dusmīgs paķēro kaut kādu citu gliemezi. Redzēji? Pazies, kur dusmīgs. Paņem čomu līdzi, vo? Tā es viņus arī ņemu, lai viens otru ņem. Kas nav labi, jā? Un šitāds bedres. Viņš viss te paliek, un viņi jau tur nekur neaiziet. Jā, bet šitādā jau tur kādas mega lielās zivis jau te nebūs. Tā nepaliks, jā. Te pirmām kārtām viņi arī nenāks, jo blakām ir normāli dziļumi. Zini kā, naktī jau pa metru šurīn ir liela zivis. Tas arī, jā. Pa tums viņas. Pasies kādas pterodaktila pēdas. Rekur nosteigās. Jūti? Jā, bet nopietni. Tas suns kaut kāds rekur pasies šita tās tur 3 stūrēnās, 4 stūrēnās. Tas ir labs, jā. Jā, pterodaktils saplasīs. Neviens ziltiņas nav, neviens. Pilnīgi. Viss ir nokopts. Viss ir nokopts, izlasīts. Kad iedomājies šitādu galdu uzlikt virsū, jā? Tā tev uz lielā ūdens, tu noķerši tās mazās ziltiņas, tad, tā kā semaškas viņas grauz. Zivs? Tu ko tu tur tirini to kātu? Tā kā velc ārā. Tu ēst gribēji, rekur arī noķēri. Sanāk, ka mums ir arī... Taču var, ja grib. Maza līdeciņa, ko. Apsveic, kungs. Tāds. Makšķernieki saka, ķer atlaidi, jā? Kā mednieki. Visi saka, rekur tagad Latvija Energo, miljonus eiro tur maksā kompensācijā, un laikam par šo arī. Bioram jau viņi maksā. Droši vien, jā. Bet, lieta jau ir tāda, ka ne Latvija Energo, neviens jau nelaiž paši zivis vai valsts vai kā. Ir jāraksta projekts,
piemēram, tur aizkrauklē, Uz zivju fondu. uz zivju fondu. Un viņiem ir līdzekļi tātad no Latvenergo, kas ir kā kompensācijas, un tad attiecīgi var arī laist tās zivis. Tāpēc es aicinātu aktīvistus un biedrības. Jūs jau savā galā darat tur visu. Mēs jau Arī daram, ne tikai savā. Un tad to visu arī var sakārtot. Tā kā. Protams, mums rūp arī ietekme uz zivju resursiem un pazeminot ūdens līmeņu. Mēs cenšamies to darīt maksimāli lēni, lai zivis paspēja noreaģēt un aiziet uz dziļākām vietām, un šī ietekme būtu patiešām minimāla. Papildus tam, jebkurā gadījumā, ja mēs pazeminam ūdens līmeņu tieši remonta darbiem, šī ietekme tiek novērtēta papildus atsevišķi. To dara Zinātniskais institūts BIORS, un neatkarīgi, protams, arī no tiem rezultātiem, kā mēs esam īstenojuši šos aizsardzības pasākumus, jebkurā gadījumā tiek paredzēta šī kompensācija par remonta darbu laiku. Mēs jau daudzus gadus sadarbojamies dažādos zivju aizsardzības jautājumos arī ar biedrību Mēs zivīm, un pazeminot ūdens līmeni Pļaviņu Hesa ūdenskrātuvē, mēs esam arī vienojušies un apsekojam kopā, teiksim, šos krastus, lai tiešām redzētu, kāda ir tā patiesā ietekme, vai mūsu īstenotie pasākumi, vai šī lēnā ūdens līmeņa pazemināšana dod rezultātus, un vai mēs varam redzēt, ka šie pasākumi ir efektīvi. Un tiešām šogad apsekojot, kā ir notikusi līmeņa pazemināšana līdz šim zemākajai sasniegtajai atzīmēji, rezultāti izskatās ļoti labi, un šī ietekme nav vērtējama šobrīd kā būtiska, un patiešām šī pakāpeniskā līmeņa pazemināšana arī darbojas un strādā. Visu var kārtot un darīt, ja grib darīt. Jā. Pārsvarā ir tā, redz, vienmēr es teicu un arī vēl pateikšu, tad, kad mežs stāv un viņi nozāģē, visi redz, ka viņa nav vairāk. Upē zivis vai vairāk vai mazāk, to neviens neredz. Ar tīkliem izvilktas, viņas nav izvilktas, ja. Mežu tu reāli redz. Bija, nav, ir problēma. Kaut ko darām, ja, stādam atpakaļ iekšā. Upē jau zivs neviens atpakaļ nestāda. Ir tikai entuziasti, kas to dara caur fondiem un ar dažādiem atbalstītājiem. Tā kā mēs salaidām miljonus foreles pa visu Latviju ar skonto būvi, tad no Eiropas projektiem laidām arī tās strauta foreles ogres upē, ja. Visu laiku tiek zivs kaut kur papildināts. Teiksim, Ogres novads arī pagājušajā gadā atbalstīja uz līdaku papildināšanu Vecogres upē. Tas sanāk, saucamais Varžu dīķis Ogres centrā. Ja? Jo tur ir daudz zāles, mazās zivtiņas tur pietieko viņai, barības bāze, un salaidām līdakas. Mēs 4000, man liekas, vai vairāk ielaidām, neatceros pēc cipariem. Tā kā, ir pašvaldības, kas arī darās. Arī no biedrībām jābūt iniciatīvai, ka vajag un jāiet un jārunā, jo, ja tu nerunās, nekas jau arī nebūs. Galvenais neatvērt 18 biedrības makšķernieku vienā novadā un tad savā starpā sāk ķīvēties, kurš te ies tur rakstīt, un beigās tie novada vidas speciālisti arī nesaprot. Viens nāk raksta kaut ko, rakstam zivis papildināt, otrs nāk rakstam zivis papildināt, jūs kaut kā tā apvienojaties, izdomājat kaut kādu plānu, ja, kurā vietā mēs cik daudz papildinam, jo papildināšana jau ir tikai viens. Vajag vispirms izpētīt, kā mēs darām pārsvarā. Vispirms ejam pilnu ciklu, paņemam izpētam, jā, aprasam makšķerniekus, jā, tur gribētos līdeks, visiem tur gribās līdeks. Ok, labi, tagad skatāmies no zinātniskā viedokļa, tur var ielaist vai nevar ielaist, tad vēlāk ejam uz pašvaldību, mēs tur viņus ielaižam, un tad mēs viņus vēl papildus piesargājam, jā. Par cik mēs esam valsts vidas dienas pilnvarotās personas ar tiesībām sastādīt apskatīšanas protokolu, pēc kā tiek pieņemts arī sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols, un savukārt jau piemērots sods par nelikumīgu zveju vai par neatļautiem makšķerīkiem vai par neatļautiem izmēriem. Ja? Līdz ar to tas ir vesels tāds komplekss. Tu nevari vienkārši glupi iet sargāt, jo varbūt tur zivs nemaz nav. Ja? Arī iespēja, ja? Aiziet no novada, paņemt naudu, es sargāšu šito peļķi, ja? Pieņemsim kaut kādu tur ezeru. Ja? Tur zivs nav, tur neviens nemakšķerē, viņš 100 gadu nevienam nav vajadzīgs. Ja? Bet, ja tu ej tādu pilnu apli, ja? Kad tu zini, ka tur zivs ir, tu vēl viņas papildini un vēlāk vēl piesargā, tad tas ezeriņš arī attīstās. Ja vēl par Eiropas naudām var salikt kaut kādas turisma atpūtas vietas, ja? Vispār ideāli. Cilvēki brauc, atpūšās un viss kārtībā. Tā kā to visu var darīt.
tikai vajag gribēt. Es, ka tu krastā var kāpt. Šitas te ir vienmēr. Mēs ar Kasparu arī esam atzīmējušies ar astru šitā te, ka brauc iekšā. Klausies. Klausos, jā. Nu, tos vēžus mēs izglābām. Kungs noķēra līdzeciņu. Baigi viss labi. Rihīts vārdā. Jā. Bet mēs tagad listās, kad mūsu ceļš šķirās. Jā. Neturpinās. Tev ir vēl uzdevums, ko darīt Man tālāk? vēl ir uzdevums, jā. Man ir uzdevums baigi labais. Vēl nobraukt kādu 30 kilometri apmēram. Sanāk uz augšu, jā. Virs pļaviņām ir tilts dzelzceļa pāri. Zeļķu, uz Ļēku. Zeļķu tilts. Zeļķu tilts, jā. Līdz tam nobraukt, jo tāds man plānā stāvēja, un to es arī izdarīšu. Šobrīd pie Liepkalniem, jā. Gabaliņš ir vēl diezgan ko pabraukt. Un tad pa vienu pusi uz turieni, pa otru pusi atpakaļ. Skatāmies, varbūt kādas būs kaut kur zivs palikušas, tad uzturamie tīkliņi mums ir, pavoksim ārā. Ko redzēsim, to glābsim, ko varēsim, to saglābsim. Nu, jā. Izskatās jau globāli, ka nav tik traki. Nu kā, nu? Nav, nē, ir super. Pieņemsim, šeit redz ir tas uzpuldinājums tādā ziņā labs, kad viņam ir tie stāvie krasti. Viņam nav tās pļavas apuldinātās. Un tā kā ir pļavas apuldinātās, te ir bēdīgāk. Šeit ir super. Nu, patiesībā ļoti labi priecē, ka te ir labi. Parāda rekādu var dabūt skrūvi, tā kā ja brauc pa akmeņiem. Nē, nu tas ir normāli. Tas vēl ir labi, šitā vēl kur da nafīgi. Nē, man tagad jauna stāv virsū, es vienkārši ar tādu cerību, ka es viņu salauzīšu, es paņēmu arī veco, nu, jo šito vēl var pabraukt. Nu labi, kungi, es te neaizkavēšu. Jā, nu labi, ok. Paldies, ka atbraucāt. Paldies. Atrādīsiet. Jā, nu tad čau. Tad jūs gāžat. Jā. A mēs varbūt, ka noķersim kādu zīvi. Varbūt. Varbūt. Tā. Kur man ir tāds ehalots, kurš jau ir no Pirmā pasaules kara laikiem. Ļoti vecs. Es viņu izmantoju kartē, jo Haminbirdam ir foršas kartes. Un tad attiecīgi, kur ir situācija tāda. Mēs varam atzīmēt, teiksim, dziļumu kartē, piemēram, seko, kur, teiksim, ir bīstamība, 3,5 metri. Un tad mēs kur te redzam, ja, kur tu jau var paskatīties dzīvē, un tad viņš iekrāso to sarkanā krāsā. Nu, to mēs arī tagad redzam. Mēs pat varbūt, ka varam šajā gadījumā uzlikt, lai viņš principā mums iekrāso 3,7 metrus. Ja. Tas varētu atbilst šīs šobrīd realitātē. Ja. Mums ir nolaists aptuveni 4 metri ūdens, un tad attiecīgi mēs noņemam nost. Tāpēc dziļuma kartes braucot tu redzi, ja, kur ir sarkans, tur nevajag braukt. Nu, to var arī, zinu, kad arī citiem ehalotiem var teiksim, izmainīt, teiksim, iezīmēt kaut kādu dziļumu izobātu, ja, tur 4 metrus, piemēram. Tā man ir šajā gadījumā tagad tā zaļā. Ne? Hamītim ir divas funkcijas, vai nu tu vari kaut kādu dziļumu izobātu izvēlēties, kas tev atzīmējās, vai arī viņam speciāli funkcija. Ja? Tad mēs varam uzlikt kaut kādus tur 5 metrus, un tad attiecīgi, kur viss, kas ir 5 metros, tas viss iekrāsojās sarkans. Nu, tad šādā veidā tad braucot kaut tik jau droši varētu būt. Baigā pārkārt. Te es ar garantiju, tā, ka tas ūdens ir līdz tai saknei standartā, kur tumšais. Tad šitiem te ir kaut kādi 2,5 metri. 100% uz šitā plauktiņa asarēna dzīvo. Un šitā plauktiņa te notiek visu dzīvību. Ko var redzēt, kad reisēna. Tagad jau viņa ir izžuvusi, bet
Tāda Reizēna ir upē, uz Daugavā galvenā, var teikt, barība zivīm. Tur, kur tu stāvi, un tas sanāk 6 metrus tā siena vēl krīt lejā. Un pēc tam iet vēl līdz kaut kādiem 20 metriem sanāk. Baigās klintas. Kā? Saprat? Nu, kaut kas tur pieķērās, neliels. Asarīts laikam. Ai, maziņš. Tieši tā, kā es teicu. Es Jānim lūdzu ieslēdz, lūdzu, kamēr tu es noķeršu mazu līdeciņu. No. Oj. Un Jānis saka, nu nebūs. No labi, un ko man tev mazā līdeciņa? Ko, viņi izrauks vienu dienu par milzīgu līdeciņu. Tad atceries viņu. Uz redzēšanās mazu līdeciņu. Bet bija. Mums piefiksē, ka beņģis beidzās. Varbūt. Šiem kānu tomēr nebija paņēmuši tevi. Kas jums notikās? Tai laivai borts prūtnīcu šuvi atvērās vaļā. Tā viņi grims tagad? Nē, viņi pretī Staburagam. Paldies Dievu, ne Staburaga pusē viņi bija. Un mēs divreiz normālā ātrumā pākmeņiem tūlīt parādīšu skrūvi. Aiziet otrā sērija. Pagaid, varbūt braucam, skatīties, kā viņi glāb. Nu, kaut kas jau tur peles tev izgrauzuši caurumu. Jā. Peles izgrauzuši caurumu. Tā normāli. Asīta nav saliekta. Bet, pelziens bija pamatīgs. Iedomājies šusē, tu izēja ārā uz sēkļi. Bam! Es Jankam teicu, ka šis traktori augšā varētu būt. Jā. Un vēlāk vēl vienā vietā gāzām. Un tad man izgrauza caurumu. Bet tagad arī kaut ko motors negrib iet. Pagā, ko jūs tagad viņus vilksiet vai ko darīt? Nolaidīs laiviem, tīs manējā, stiklus šķiedri jau nevar nolaist. Ir gaļa. Izrādās, ka Daugavā arī. Un filmējam, šis tur baigi peldas, pārāk to nebrauc, lai stresu neķer. Un tād galvenais uz šitiem te uz murdiem iekšā, pašpatēriņi, ja. Es domāju, tā, tūlīt būs saķersies viņš ar pedāļiem iekšā, tūlīt dabūsim braukt viņu glābt. Bet, veiksmīgi. Es nesaprotu, kas tas ir. Jūs atstājat pusstundu vienas pašas un visādi... Pilns ar sižetu, ko filmēt. Pastājas pusstundu, viņi tur 2 reizes nošķiļ laivu, tur kaut kāds čovaks. Viena uzsprāst. Divreiz. Buki peldi. Tikko pagriezos jau, tad tādi notikumi uzreiz, ja. Nu, piedzīvojumi turpinās, kā saka. Daugavviņa māmuļi tā viegli neatlaidīs. Noķer mazu frīdeciņu un uzreiz atkal jaunu brīnu. Nu labi, tad aizbraukšu viņiem līdzi pie reizes patīties to Staburagu. Varbūt, ka atradīsim Staburaga estrādi. Mēs viņu kaut kad sen bijām atraduši ar Kasparu. Viņi tur padās, kur jaunā estrāde tur lejā, bet tagad mazam. Tas ir estrāde. Pagaid. Ir estrāde. Mēģinām vēl. Šitā jau arī ir. Šitas ir, jā, kaut kas te, ka te ir klupuči, kur ir. Tas te visādi. Te ir skatītāji mums, jā. Te ir skatītāji. Te ir. Jā. Rekur. Tagad mēs esam uz skatuvi. Tagad mēs esam uz skatuvi. Rekur ir tos krēslu līnijas. Te ir skatuvi. Kur ir skatītājs mazais zandartiņš. Dāmas un kungi, Staburaga estrāde ir atrasta. Priekškars aizveras. Sēž gabā. Tie jau ir neslikti. Jā.
Salasa taču, bļāvis, mačos tādus jāsalasīt. Jā. Bet te mierīgi, čū. Viss zem Es saprotu, ka jums tik daudz zīves, kad slīkst nost tev pilnīgi, jā. Nu, jā. Turās tikai tāpēc, ka veca laiva vēl forma turās bortam. Es saku, brauksim ar 2 laivām, bet vienā laivā. Nu, šitā būs kā glābšanas laiva. Ir? Jā. Tu pagād, tu paskaties. Nu, šitas neskaitās. Nē, tas ir Notrūks. asarītis. Es tā krātu. Paga kāds ūdenī, tas ir kāds līdz 30 gramu. Bet es jūtu, ka tur ir asarītis. Jā, es taču teicu notrūks. Es pilnīgi jūtu, ka viņš notrūks. Vai viņi nav idrit vai kociņi?